citas alternatīvas pagaidām Afganistānai, kā šī NATO līdzdalība. Ja mēs varētu atrast kādu citādu alternatīvu bez karaspēku sūtīšanas, mēs labprāt to īstenotu, bet šādas alternatīvas nav, tas ir numur viens. Un numur divi, ja patreiz šāda alternatīva būtu, ja mums būtu jāatsauc, piemēram, savus karaspēks, mums būtu droši vien jādod pretī kaut kas cits, un tas iespējams mums izmaksātu vēl vairāk. Jā, un teiksim, tagad pārmetamies pie vajadzēja papildiņā. Jā, es kopumā piekrītu. Protams, terorisms ir drauds visai pasaulē un arī mums. Un mēs nevaram vienkārši stāvēt mālā, tur ne manā cūka, ne manā drūva, tā ir ļoti slikta nostē. Cita lieta, kā šī operācija Afganistāna tiek iztenota, un tur ir ļoti daudz jautājumu par to, kā tās ir, cik tā ir efektīva un vai karaspēks, mūsu karaspēks neiestreks tur tā, kā tas notika ar padomju karaspēku. Un mums ir, mēs uztveram tad diezgan emocionāli, jo mans klases biedrs gāja bojā Afganistānu, mēs ļoti labi atceramies, ka Latvijas cilvēki bija spiesti piedalīties. Protams, pilnīgi cita plāna militāra operācija, bet tomēr. Un tāpēc es domāju, ka ir vajadzīga lielaka skaidrība par šo stratēģiju. Bet ir vajadzīga ļoti nopietna diskusija. Mums ļoti skaidri apzina, ka ja mēs tur esam, tad mēs esam nevis tāpēc, ka kāds no mums to prasa. Tas ir mūsu apzināts lēmums, un tamdēļ ir tiešām vajadzīga ļoti nopietna diskusija gan politiķu vidū, gan arī sabiedrība. Un tagad mēs tad pārējām pie nākošā jautājuma, pie izglītības sistēmas, jo mēs ļoti bieži savos raidījumos sastopamies arī ar reģionālo televīziju veidotajiem stāstiem tieši par izglītību. Sevišķi, teiksim, pirms 1. septembra par mācību grāmatām, par telpu aprīkojumu, par apģērbu, par nabadzību, kas valda pārsvarā, ka tukša skolas soma un pat nav skolas somas daudziem. Varbūt, kas būtu jāmaina, jūsuprāt, izglītības sistēmā uz priekšu? Ja drīkst būt kaut drusciņi populistisks. Labi. Vismaz daļai. Es domāju, ka tomēr ļoti radikāls viedoklis numur viens. Es domāju, ka mūsu izglītības ministrija nav bijusi īsti uzdevuma augstumos pēdējos 10 gados. Es gribētu viņu ļoti radikāli mainīt, nu, sākot ar atlaišanu un formēšanu no sākuma. Bet tas tā. Varbūt kaut kas vienkāršāk izdarāms, vai patiesībā grūtāk izdarāms. Es domāju, ka mums viena no lielākām problēmām patreiz ir vispārējā izglītība, bet sevišķi arodu izglītība. Jo vienkārši statistiski paskatāmies, starp bezdarbniekiem mums ir tuvu 45% no šiem bezdarbniekiem ir cilvēki, kam ir vienkārši izglītība, vispārējā izglītība. Bet gandrīz tikpat liels procents, apmēram 45% no bezdarbniekiem, ir ar arodu izglītību. Tas nozīmē, ka arodu izglītība patiesībā ne pa procentu nepalielina cilvēku iespējas iegūt darbu. Tātad viņi patiesībā neveic savu pienākumu. Un ja tas ir tā, viņi ir radikāli jāpārveido. Tātad izglītība ir bez mērķa? Izglītība ir bez mērķa, nekvalitatīva, nekonkurētspējīga, un viņi nepiedāvā cilvēkiem to, kas viņai ir jāpiedāvā. Es teiktu, ka cilvēku tiesība komisijas deputāts, es teiktu, ka mums būtu ļoti rūpīgi jākonkretizē tā iedzina cilvēku tiesības uz izglītību saturu. Kas ietilpst šajās tiesības, kas it kā ir ietverts mūsu satversmi. Jo, piemēram, Somijā viss ir uzskaitīts diezgan detalizēti, ka valsti ir pienākums, piemēram, nodrošināt ar mācību grāmatu. Jo nav jēgas deklarēt šīs tiesības uz izglītību, ja cilvēks nevar to faktiski baudīt. Otrais moments, tie ir praktisks, nu, beidzot ir ievestas princips naudas eko skolēnam, bet īstenošanas mehanismi ir ļoti problemātiski. Piemēram, vai tas normatīvs, cik vienam skolēnam pienākas, tam jābūt vienādam, lielam pilsētas skolam un mazam lauku skolam. Es uzskatu, ka nē, nekādā gadījumā jābūt zināmam koeficientam, ka lauku skolam vai vairāk piešķirt vienam skolēnam pilnīgi objektīvi jāmaslidot. Pilnībā piekrītu, tas ir otrs punkts lauku skolās, kuri mums mas apdzīvotības blīvums. Mums uz vienu kvadrātkilometru ir pus skolēns. Tas patiesībā nozīmē to, ja mēs piemērojam to pašu koeficientu skolotāju algām, kas ir Rīgā, tad šie skolēni, kas ir laukos, tiek diskriminēti. To nevar pieļaut. Viņš ir jāmaina. Transports, tas pašs skolas autobus, tas viss manā skatījumā ietilpst. Tā ir iedziena tiesības uz izglītību, un tas valstī būtu jānodrošina. Jā, un tagad nobeidzot mūsu sarunu varbūt par to, par kādu Saeimas darbu, nu vienu, jūs varētu teikt, jā, tas ir ļoti labi izdarīts, un es priecājos, ka es tieši tur biju.
Nē, es domāju, ka ļoti daudz tādu ir. Vienkārši. Bet vienu. Da daudz, tas ir ļoti labi. Vienu. Lai Boris pirmais atbild. Labi. Man jau kaut pozīcijas pārstāvjiem ir grūti atbildēt uz šo jautājumu. Es domāju, kā gan to dīvaini nebūtu dzirdēt, bet tas, ka Saeima tomēr atzina savu kļūdu, kaut gan ar Satversmes tiesas palīdzību, un atdeva atpakaļ tas, ko mēs nelikumīgi aizņemāmies no pensionāriem. Ļoti labi. Nē, redziet, Saeima nav kaut kas tāds, kas ir atrauts no sabiedrības. Patiesībā Saeima ir tiešām, lai cik tas triviāli varbūt neizklausītos sabiedrības spoguls. Tādi, kādi esam mēs, tādi ir arī daļa no mūsu sabiedrības, lielākā daļa, jo mūs ievēl. Mēs tādi arī esam. Bet es domāju, ka man ir grūti tomēr izdalīt vienu vai otru ļoti labi izdarīt lietu, jo ir daudz tādas, saprotiet, jūs atnākat vakarā no darba un jūs esat izdarījuši daudz svarīgas lietas, bet viņas nav tādas, ar kurām es varētu ar ziediem iet pie pieminekļa un teikt, tagad tas ir izdarīts, ja tas nav tāds simbolisks darbs. Labi, tad tas vēl būs. Tas vēl ir sagaidāms turpmāk vismaz. Labi, teikšu jums paldies par sarunu, paldies par atnākšanu, Pabrika kungs, Cilvēģi kungs, paldies jums liels. Bet raidījumā tūlīt sekos aizputs televīzijas sižets par Dzērves pamatskolu, kas sevi dēvē par ekoskolu, un vēl viens stāsts no Ogres televīzijas par interešu izglītības pedagogu finansēšanu Ikšķils vidusskolā. Aizputs novada Dzērves pamatskola šajā mācību gadā iesaistījusies. Paldies, Latvijā šādas ir 35 skolas, nu tām pievienojušies arī dzērvenieki. Tas ir īstenībā zaļais dzīvesveids. Tātad, tagad ir moderni dzīvot zaļi. Tātad sakoptā vidē, veselīgi piekop dzīvesveidu, fiziskas aktivitātes, labas ēdienas un gal galā šo informāciju nodot arī savām ģimenēm, sabiedrībai. Tas ir tā ir ekoskolas būtība. Tātad pašam dzīvot zaļi un informēt arī visu sabiedrību, mācīt vecākus, sabiedrību informēt, ja? Tātad man liekas, ka Dzērves skola atrodas tik jaukā vietā un tik zaļā vidē un laukos būtībā jau visu laiku ir šī tā ekoskola. Tieši tas jau arī bija tas pamudinājums, kāpēc mēs tā ekoskolā iesaistījāmies, jo mums jau tā vide jau pat pa sevi. Ja? Mēs dzīvojam, mums ir parkus blakus, mums ir bērni var braukt ar riteni uz skolu, mums ir virtuvi sakārtot un... Tātad jau mums tas pamats ir. Pirmais darbs mums tagad bija ekopadomu ievēlēt. Tālāk mums līdz novembrim ir jāuztais šis te vidas pārskats. Tad mēs zināsim, ko darīsim. Tad mēs izvēlēsimies tēmu, pie kuras mēs visu gadu šogad strādāsim. Jo tur ir kādas 8 tēmas vismaz. Tur ir par atkritumiem, par veselīgu dzīvesveidu, par skolas vidi, par mēžu, par ūdeņiem, par enerģiju, tad tās tēmas ir daudz un dažādas, un tad mēs izvēlēsimies vienu, un tad mēs visu gadu garumā strādāsim, un maijā tad mēs rezumēsim, ko tad mēs esam izdarījuši, kas mums ir mainījies, tad kas mums bija rudenī, un ko tad mēs esam mainījuši, un kas mums ir labāk. Augstākais novērtējums ekoskolai ir zaļais karoks, ko var iegūt visiem cītīgi strādājot. Tikko darbu sākus ekopadome. Tas ir gandrīz tas pats, kas pašpārvalda. Tikai katrā klasē izvēlas divus vai trīs bērnus, un tad mēs visi kopīgi rīkojam un organizējam pasākumus. Jo citās klasēs vienkārši visi nevar izvēlēties cilvēks, kas grib iet, un citās vienkārši vesels bars bez mazai vēlas nākt uz ekopadomu. Kā jau ekoskolai pienākas, arī dzejas dienas šogad būs veltītas dabas tēmām. Tās pat ir nosauktas par ekodzējas dienām. Varbūt tas nosaukums ir tāds ļoti sarežģīts un arī nedaudz intriģējošs, bet būtībā tā pati būtība ir ļoti vienkārša. Tātad katras klases skolēni gatavo dzejoļus par vienu noteiktu tēmu. Citai klasei tā ir, piemēram, vienai klasē. Kā jūs dzirdējāt šobrīd, tās ir dažādas dabas parādības. Drūmais pats ar savu ūdeni runājošais, varen brangais lietas mākons, iepeldēja debesīs un nolaidās virs manas mājas. Es uzrāpos uz jumta un lielo lietas mākoni pakutināju. Drūmais dunošais, pats pie sevis murminošais lietas mākons, tik sirsnīgi iesmējās, ka drīz vien bija izsmējies tukšs. Tikai skaņa palika pāri viņa smiekli,
kā varavīksne nolaidās pielijušajiem laukiem pāri. Šogad tikšķelas vidusskolas piedāvātajos interešu izglītības pulciņos iesaistījušies vairāk kā 800 bērnu un jauniešu. Skaits ir ievērojams, jo skolā mācās nedaudz vairāk kā 600 skolēnu. Mūsu iecienījuši arī paši jaunākie ikšķelieši, kas apmeklē bērnu dārzu, tomēr jau aktīvi darbojas vairākos pulciņos, norāda ikšķelas vidusskolas direktoras vietniece Ingūna Bērziņa. Faktiski vairāk nekā 30 kolektīvi ir iesaistījušies pulciņi, kur uzsāk darbu, taču, diemžēl, finansējums ir tikai septembra mēnesi. Mēs nezinām, kas būs šī summa, ko mums valsts dod, ir tikai septembra mēnesi, bet mums ir ļoti, ļoti liels atbalsts no iekšējās pašvaldības. Un iekšējās pašvaldība mums jau atbalsta pulciņus, jo bērnu pieprasījums ir bērnu gribēšana darboties pulciņos ir krietni vairāk nekā valsts spēj atmaksāt, tāpēc mums jau